Labdien, Latviešu komu skatītāji un lasītāji! Latvijas tieslietu ministrs Jānis Bordāns aizvadītajā nedēļā bija vizītē uz Kanādu un ASV, tiekoties arī ar diasporas latviešiem, un esmu aicinājis viņu uz sarunu gan par aktualitātēm, kas saistīts ar šo vizīti, gan būtiskiem notikumiem Latvijā. Labdien, Bordāna kungs! Labdien, labdien, visi cienījumie skatītāji! Šodienas aktuālākais jautājums, protams, ir kāda pašreiz ir situācija ar Latvijas valdības stabilitāti. Latvijas valdība strādā, šodien notika valdības sēde un mēs risinājām visus ikdienas un svarīgos jautājumus, tā kā viss darbojas. Un es domāju, ka arī tās sarežģījumi, kas ir bijuši, nu, katra krīze nāk ar kaut kādu uzlabojumu, droši vien, ka ir visiem vērts pārskatīt savus darbus. Bet kā jūs vērtējat to, kā ir izvērsusies šī 9. maija situācija attiecībā uz ministra demisijas pieprasījumiem? Nevienam nav tas pārsteigums patiesības sakot, ka Latvijai tad nelojāli cilvēki gadu desmitiem viņus ir veicinājuši viņiem pulcēties un kā saka, tīksmināties par notikumiem pirms 70 gadiem, kad tieši tāpat kā tagad Ukrainā fiziski iznīcina cilvēkus, ņirgājas par civiliedzīvotājiem, spīdzina viņus un izsūta, deportē, kā tieši tas pats notika Latvijā. Un šie cilvēki, manuprāt, zemapziņā to ir darījuši. Atbildība par to, ka varbūt tas varēja būt mazākā apmērā, nu atbildība ir jāuzņemas gan policijai, gan politiķiem. Es faktiski gribēju teikt vispirms politiķiem un pēc tam policijai. Latvijas uzvaras laukumā ir jābūt Latvijas valsti simbolizējošiem lietām un varbūt ir jābūt kādam stadionam, kur mēs visi integrēsimies un spēlēsim futbolu un svinēsim dziesmu svētkus. Un tas raisa konfliktu un nevienmēr no konfliktiem ir jāizvairās. Iebāzt galvas smiltīs, izvairīties no konfliktiem nav labākais risinājums. Bet politiķu uzdevums ir par to laikus paziņot policijas spēkiem, laikus koordinēt, atbalstīt policiju, un tad policija atbalstīs arī valdību. Tas ir tāds, un šeit nav nostrādājusi šī sadarbība, manuprāt. Un, protams, ka tā nojaukšana ir bijis pēdējo nedēļu nu, tāda viena no karstākajām tēmām Latvijā, un pašreiz šķiet, ka lielai daļai sabiedrības un arī lielai daļai politiķi ir izveidojusies, ka tā sajūta, ka nu pat jau tas ir neizbēgami. Tieslietu ministrija pirms kāda laika piedāvāja vairākus juridiskus scenārijus, kā ar šo situāciju tikt galā, vai šobrīd jūs redzat, ka ir izkristalizējies tas drošākais formāts, kādā veidā to izdarīt? Jā, tas ir izkristalizējies, un tas ir tāpēc, ka mēs kopīgi to risinājumu meklējām, un tas ir, arī tas ir izpaudies tajā notā, ko es vakar izlasīju, ka man kolēģis ārlietu ministrs ir nosūtījis Krievijai paziņojot, ka mēs izbeidzam šo līgumu darbību līdz brīdim, kad Krievija kompensēs nodarīto kaitējumu un arī izvedīs savu karaspēku no Ukrainas. Es vēl rosināšu papildināt noteikumus ar to, ka Krievijai ir jākompensē ne tikai Ukrainai, bet arī Latvijai okupācijas rezultātā nodarītais kaitējums. Tā okupācija, ko Krievija izdara šobrīd Ukrainā, 40. Gadā viņi izdarīja Latvijai. Tas ir viens kompleks. Latvijā tiek vākti pierādījumi par šiem nodarījumiem, ko Krievija pašreiz joprojām veic Ukrainā. Cik jūsuprāt Latvijā šis process šobrīd veiksmīgi virzās un kur šie pierādījumi tālāk tiks likt lietā? Jebkuri pierādījumi, kuri tiek iegūti jebkurā Eiropas valstī, tiek nodoti prokuroram Kānam, kas Hāgā šobrīd apkopo šos noziegumus Eiropas krimināla tiesā. Un tāpat arī šie pierādījumi tiek nodoti Ukrainas prokuratūrai. Un Ukrainas prokuratūra ir tā, kas pamatā veic pierādījumu vākšanu un apsūdzību celšanu. Mēs jau zinām, ka pirmajam no šādiem apsūdzētajiem jau tiesas process ir uzsācies. Viņam draud mūža ieslodzījums un tiek, nu, domāju, tie procesi turpināsies. Latvija, protams, jā, mēs gan Kanādā, gan Amerikā runājām, kā viena no jautājumu darba kārtībām bija Ukrainas tēma. Viss, ko mēs runājam un ko arī saprot
Amerikas kontinenta partneri, ka šis ir komplekss jautājums, tas ir visa reģiona drošība. Latvijas, Igaunijas, Polijas, Moldovas un Ukrainas drošība ir apdraudēta, tāpat kā Gruzijas un Krievija. Vienkārši katrā reģionā cenšas atrast vājās vietas un tajā brīdī kaut kā rīkoties. Līdz ar to tā preddarbībai arī jābūt kopīgai. Visciešākā sadarbība Latvijai vienmēr ir bijusi ar Baltijas valstīm, ar Amerikas Savienotajām valstīm, ar Poliju un tagad, protams, arī ar Ukrainu kā pirmo to uzbrukuma valsti. Kad jūs runājat par iespējamu sadarbību, piemēram, ar Kanādu vai ASV vai citām valstīm šo kara noziegumu pierādījumu vākšanā un pierādīšanā, ko tas praktiski nozīmē? Kas ir šī sadarbība tādā ikdienas līmenī? Tas nozīmē, ka Latvijas prokuratūra ir iesaistījusies kopīgajā darbā vienotajā izmeklēšanas grupā, Joint Investigation Team, ja tāda nosaukta ir kopā ar Poliju, Ukrainu un Lietuvu. Tas ir tā kā izveidot tādu vienotu platformu, lai tā informācija nepastarpinātu viens otram nodotu. Piemēram, Latvijas drošības diena, valsts drošības dienests ir ierosinājis kriminālu lietu par noziegumiem, par kara noziegumiem Ukrainā. Un tad, ja kāds Ukrainas pilsonis vai arī vienalga kāds citas valsts pilsonis, kurš Ukrainā ir piedalījies kādā notikumā un viņš var liecināt par kara noziegumu, viņi dodas uz Latvijas valsts drošības dienestu un sniedz liecības par to. Ir sagatavoti informatīvi materiāli, ko katram Ukrainas, no Ukrainas ieradušamies cilvēkiem, kas ir kas saka, atbrauc uz Latviju, lai izvairītos no tām kara ciešanām, viņiem tiek dot informācija ar kontaktiem, kur vērsties, ja viņš var sniegt tādas liecības. Jūs pieminējāt arī par šo kompensācijas piedzīšanu no Krievijas, gan Ukrainas gadījumā, gan, kā jūs sakat, attiecībā uz vēsturiskiem notikumiem Latvijā. Protams, ka Krievija neskries un neteiks, jā, labi, protams. Kāda ir starptautiskās sabiedrības loma un iespējas ietekmēt šo, kas ir tās sviras, pie kurām ir jāķerās, lai tas kādreiz notiktu? Mēs patiešām pirms 10 gadiem strādājot Tieslietu ministrijā jau atjaunojām tādu Latvijas okupācijas izpētes piedrības veikto darbu, lai noteiktu kaitējumu apmēru. Un katru gadu šis darbs tika uzturēts un šī biedrība ir aktīvi strādājusi, lai noteiktu Latvijai nodarītā kaitām tādu zinātniski pamatot aprēķinu. Un katreiz mums jautāja, nu kā tad jūs to piedzīsiet vai kam tas ir vajadzīgs. Lūk, notikusi situācija šobrīd, ka Ukrainas gadījumā patiešām ir ļoti reāli piedzīt šos gadījumus, jo visa pasaule ir saprat, pirmkārt visai pasaulē tagad atverās acis, ir acīm redzami kara noziegumi, kas notiek šobrīd. Tas palīdz starptautiskajai sabiedrībai saprast, ka tieši šādi paši kara noziegumi varēja notikt, un mums ir pierādījumi, ka viņi patiešām notika pirms 70 gadiem. Un mēs arī varam pierādīt, tieši tāpēc, ka ilgstoši notika šī zinātniskā izpēta Latvijā, ka arī šodienas Latvijas ekonomiskā un arī humanitārā savā ziņā un demogrāfiskā atpalicība no Rietuma Eiropas bagātajām valstīm, no Rietuma Eiropas valstīm, ir notikuši tieši šo Krievijas kara noziegumu rezultātā. Visa pasaule ir iesaistījusies arī finansiālo līdzekļu arestos Krievijā nozakto finansu līdzekļu aizturēšanā, izsekošanā, tāpatās arī ar īpašumu arestiem visā pasaulē. Tad lūk, mums jau parādās arī fiziski šie līdzekļi, no kurus ir iespējams izmantot šīs kompensācijas atlīdzībai. Vizītes laikā ASV jums bija arī saruna ar komunismu upuru memoriālu fondu, kas, saprotu, veido jaunu muzeju Vašingtonā tieši komunismu upuru piemiņai. Kāda būs Latvijas loma un iesaista tā tapšanā? Vispār Latvijas loma jau ir bijusi, mēs atbalstījuši esam arī finansiāli. Ar šī muzeja tapšanu, man bija iespēja jau iepazīties ar ekspozīciju un arī ar to, kāds tas muzejs, kā viņš darbojās,
ka faktiski viss ir gatavs uz atvēršanu. Cik plaši šajā muzejā ir Latvijas stāsts pārstāvēts? Gājām par šo muzeju, jā, viņš patiešām nav fokusēts uz vienu, teiksim, teritoriju. Ļoti globāls, un tas ar to viņš arī iezīmēs, ka tas bija globāli pasauli. Arī mums bija nedaudz tā pārsteidzīga, ka, tas nav tikai par Krievijas impēriju vai par Baltiju. Bet visā tajā globālajā pasaulē es redzēju Lidijas Lasmanes fotogrāfiju, kas bija šeit pieminēta. Es redzēju arī Sandras Kalnietes fotogrāfiju bija tādā, kur jaunāko laiku sadaļā. Tātad Latvijas stāsts pilnībā tur iekšā. Diemžēl latvieši ir bijuši arī vainīgi pie šīs komunismu izplatības. Nebijām vienīgie, kā saka, vainīgie, bet arī tas mums ir ļoti noderīgi zināt savu vēsturi un zināt, ko nevajag atkārtot. Ja, teiksim, tie latviešu komunistu līdzskrējēji pirmajā plūsmā, kas bija varbūt aiz citiem mērķiem kaut kādiem, Nu, viņi ir arī nospēlējuši diezgan lielu lomu šīs sistēmas arī uzbūvēšanā. Ir vērts par to neaizmirst. ASV tikāties arī ar latviešu diasporas pārstāvjiem. Kādas tēmas pašreiz sarunās ar tautiešiem aktuālas? Šobrīd ir svarīgi par to, kā mēs kopā būvējam latviešu nāciju, kā mēs būsim pārtikuši un kā mēs to daram visā pasaulē. Latvieši visā pasaulē ir viena nācija, Un mums rūp viena jautājuma, lai mēs saglabājam savu identitāti un lai mēs nodrošinām tādu pārticību un drošību. Drošību gan Latvijas teritorijā, gan latviešiem, kas ir dzīvo Eiropā, dzīvo Amerikā. Un tās saites mums ir jāuztur ļoti ciešas caur vēstniecībām, caur biedrībām, es teiktu, caur pilsonisko sabiedrību, tā kā tas demokrātija notiek. Un mēs varam viens otram būt ļoti noderīgi. Piemēram, mēs varam kopīgi dibināt uzņēmumus, un tas tikai palīdz, kā mums ir kādi kontakti. Tāpat latvieši palīdz noorganizēt tikšanās ar Amerikas valdības pārstāvjiem. Tas viss ir ļoti efektīvi priekš Latvijas. Jā, biznesa komunikācija, valdības līmeņa sarunas un tīri tādas nevalstisko organizāciju satikšanās ir ārkārtīgi svarīgas. Es priecāšos par to, ka latvieši vairāk būs visur, gan Latvijā, gan ārzemēs. Jo vairāk mēs esam visur, jo vairāk mēs varam padarīt Latviju par tādu vietu, ko visi pazīst un visi zina. Liels jums paldies par šo sarunu. Paldies jums par sarunu.